No. We are dealing here with how we develop balanced sensitivity, and we saw that there are many different variables which are involved in overcoming the extremes of being either insensitive or oversensitive with respect to ourselves and others. Šeit mēs skatāmies, kā attīstīt līdzsvarot jūtīgumu, un kā mēs jau konstatējam, ka ir daudzi mainīgie, kuri ir iesaistīti un ar kuriem mēs varam strādāt, lai izvairītos no pārliecīga jūtīguma vai jūtīguma trūkuma ekstrēmajām pozīcijām. And this has to do with how we pay attention and how we respond to situations and to the effects of our behavior. So the situations of others and ourselves and the effect of our behavior on others and on ourselves. Un tas saistīts ar to, kā mēs pievēršam uzmanību un kā mēs reaģējam uz situācijām un efektiem, ko mūsu pašu vai citu darbības izraisa. Un līdz ar to tad mēs arī šīs ir situācijas, kas ir situācijas mūsu pašu vai citu dzīvē, un arī šie efekti ir, teiksim, mūsu pašu vai citu radīti efekti vai no attiecībā uz mums vai attiecībā uz citiem. And whether we speak in terms of paying attention or responding, for both of these, we need to have a quiet mind and a caring attitude. Un neatkarīgi no tā, vai mēs runājam par šo uzmanības veltīšanu vai reaģēšanu, abās situācijās mums ir kurā gadījumā nepieciešams mierīgs prāts un rūpi pilna attieksme pret citiem. We need to be able to pay attention, so we have to quiet our minds of all sorts of distraction, comments, judgments, preconceptions, irrelevant emotions like fear and nervousness. All that has to be quieted down in order to pay attention and also to respond. Līdz ar to, lai mēs spētu, teiksim, kaut ko uztvert un arī adekvāti reaģēt, mums ir nepieciešams nomierināt savu prātu, atbrīvojot šo prātu no dažādu veidu traucēkļiem, kas ir, teiksim, diskursīva domāšana, vai arī, teiksim, dažādu veidu traucējošas emocijas, kā bailes, dusmas un tā tālāk. And remember, respond means to respond in an appropriate way, with both doing something and some emotional feeling. Un reaģēšana arī, šeit mēs runājam par reaģēšanu tādā pareizā veidā, kad šī reaģēšana ir saistīta ar jūtām un notiek adekvāti. So obviously, if we're thinking about something else or we're really nervous or frightened, then it's very hard to pay attention. It's very hard to respond in any sort of balanced, appropriate way. Līdz ar to, protams, ja mēs domājam par kaut ko citu, tad mums būs grūti, teiksim, gan pievērst uzmanību, gan arī reaģēt, ja atbildēt, teiksim, šādā konstruktīvā veidā. Un līdz ar to Same is true in terms of the caring attitude. If we don't care, caring attitude, remember, means to respect the other person. You're a human being, you have feelings just as I do. Feelings get hurt, you're affected by what I do, just as my feelings get hurt, and so on. Un runājot par šo rūpju pilno attieksmi pret citiem, tad tas sevi ietver to vispirmām kārtām, ka mēs saprotam, ka mūsu priekšā ir cilvēciska būtne ar visām savām jūtām, savām emocijām, gluži tāpat kā mēs, un līdz ar to arī to mēs ņemam vērā šajā situācijā, kad mēs reaģējam. So we don't care about the other person. I don't care who you are or what your situation is or how you feel or anything. We certainly don't pay attention to them, and even if we do notice them, we don't bother to respond. Un līdz ar to, ja mēs neliekamies neziņas par to otru personu, mums galīgi nerūp, teiksim, kā šī persona jūtās, tad līdz ar to arī mēs neveltam nekādu uzmanību, un līdz ar to arī, protams, nav nekādas vispār reakcijas, pat ja mēs šo cilvēku pamanām. Well, this is two wings. These are the two wings, this quiet mind and the caring attitude for the entire training of sensitivity. Un šie tā kā divi spārni, kur tiek izmantot šī jūtīguma treniņās, tātad ir no vienas puses ir šis mierīgais prāts, no otras puses ir šī rūpja pilnā attieksme. And we also saw that we need to somehow disengage ourselves, in a sense, from the content of our experience to the mental activity.
in order to be able to develop this balanced sensitivity. And that has to be understood in a proper way. That could be a little bit misleading. Un mēs arī redzējām, ka ir dažkārt nepieciešams nodalīt, var teikt, pārslēgt savu uzmanību no šīs mūsu pieredzes satura uz smalko šo mentālo aktivitāti. Un kā mēs redzējām, ka tas nav nemaz tik vienkārši. Dažkārt tas var būt arī tā kā maldinoši. In other words, if we just work on the level of our usual habits, then often we don't care about what's going on, we're too self-involved, or we are over-emotional, or we get angry very easily, or attached and clinging very easily. All these disturbing emotions tend to be prominent. Un ja mēs ļaujam strādāt mūsu ieradumu varā, tad daudzos gadījumos varbūt mēs esam pilnīgi nejūtīgi, mēs pilnīgi ignorējam lietas, vai taisni otrādi mēs reaģējam pārspīlētā veidā. Un tas ir tieši saistīts ar šo negatīvo, teiksim, traucējošo emociju parādīšanos, no kurām mēs neesam atbrīvojušies. So it's not very easy to be of help to anybody if we are always getting angry with them, and always clinging and demanding things, being selfish and so on. Ir praktiski neiespējami palīdzēt citiem, ja mēs ļoti ātri paliekam dusmīgi, mēs esam ļoti pieķērušies, ja mēs kaut ko pieprasām no citiem un teiksim, līdzīgā veidā rīkojamies. So we need to be able to get a little bit of distance from that level and quiet down to a deeper level at which we can access the basic ingredients that we all have for responding, paying attention and responding in a balanced way. Un līdz ar to mums ir nepieciešams tā kā distancēties no šīs ikdienās ierastās reaģēšanas veida un drusku nolaisties zemāk šajā pamata līmenī, kur ir šie faktori, kas ļauj mums reaģēt tādā sabalansētākā, līdzsvarotākā veidā. Which means that what we need to pay attention to is the basic mental activity that's going on rather than the content of that activity. Un ko tas nozīmē? Tas praktiski nozīmē to, ka mums vairāk jāvēlt uzmanību tam šai pašai mentālajai aktivitātei, nevis tās saturam. Now, if we look on the most basic level, that mental activity is the arising, giving rise of a mental hologram of something that we see, a sight, a sound, smell, an emotion even, a mental hologram. Un tātad šajā pamata uztveres līmenī tas ir šī mentālā aktivitāte. No vienas puses tātad ir šo mentālo attēlu parādīšanās, jeb radīšana, vai tas ir kāds skats, vai tā ir skaņa, tas varbūt arī, teiksim, emocija. Ir tātad rodās šī mentālā holograma. And there's some sort of mental engagement with it. In fact, that's the same activity just described in two ways. It's not, for instance, that a thought arises and then you think it. Arising a thought and thinking the thought's the same thing. Un no otras puses ir, teiksim, zinām, mentāla iesaistīšanās šajā mentālajā hologrammā, paturot prātā to, ka šie nav divi secīgi procesi, bet, teiksim, tas ir viens un tas pats process raksturots no dažādiem redzes leņķiem, jo nav tā, ka, teiksim, ka priekš parādās doma, pēc tam mēs viņu domājam. And there's no separate me that is observing it, or controlling it, or making it happen, and there's no little mind like a machine that this me is playing at the keyboard of and making thoughts arise or making seeing happen. It just happens. Un nav arī tā, ka būtu kāds atsevišķi nodalīts es, kurš, teiksim, domā šo domu vai novēro šo situāciju, vai arī kurš, teiksim, izmantojot klaviatūru, tagad ģenerē domas vai ģenerē šīs emocijas. Tas tā nav. Šis es ir daļa no šīs pieredzes. Now, of course, I'm thinking, I'm seeing. It's not somebody else, and it's not nobody. Un, protams, ir tā, ka es redzu, es dzirdu, es domāju. Tas nav tā, ka to dara kāds cits vai ka to nedara neviens. But even when we think, wow, what should I do now? What do people think of me? Bet arī situācija, ka, teiksim, ka mēs domājam, teiksim, ko man tagad darīt tālāk un ko cilvēki domā par mani. All that's happening is a thought is arising that has as its content
the mental sound of these words. Un viss, kas notiek, būtībā ir tas, ka parādās šī doma, kuras saturs ir šie var teikt, mentālie vārdi, kas bija iepriekš jau izpausti. There's no little me sitting in my head, in some sort of room that is now thinking this. Un nav tā, ka Pressing some sort of buttons and then the thought comes up. Un nav tā, ka tas būtu kaut kāds mazs es, kas sēž mums kaut kur galvā, un kurš tagad domā šo domu, vai kurš tagad spaida pogas, lai radītu šo domu. But when we think of ourselves in terms of this little being, like some alien sitting in my head, then of course this becomes the object of intense worry and insecurity and so on. What are people going to think of this little me? And how do I make that me secure, make people like me? So you become preoccupied with something that is really quite fiction. Līdz ar to, ja mēs esam pārņemti ar šo domu par šo mazo es, kurš kāds cits planētietis sēž mums galvā, tad līdz ar to mums uzreiz rodās objekts, par kuru jārūpējās, par kuru jāuztraucās un ko citi par mani domās un tā tālāk. Un līdz ar to arī patiesībā mēs sākam uztraukties un ģenerēt dažādu veidu šīs emocijas, balstoties uz kaut ko, kas patiesībā ir fikcija. And science, of course, would agree with that. You can't find some little me sitting somewhere in our head. Un arī zinātnē tā piekritīs, jo patiesībā mēs nevaram atrast kādu mazu es, kas mums kaut kur tur galvā sēž. Or in our heart, if we do it in a Tibetan way. Vai arī mūsu sirdī, ja mēs skatāmies no tibetiešu skatījuma. There's nobody sitting back there looking out through our eyes. Nav neviena, kas sēdētu mūsu galvā un skatītos caur mūsu acīm ārā. But nevertheless, as I said, I'm thinking this. What do people think of me? Is that somebody else thinking it? So conventionally, of course, we are doing that. We're responsible for what we think and do and say. Bet neskatoties to, protams, ir tā, ka es domāju, un es domāju, ko citi domā par mani un tā tālāk, un es esmu atbildīgs par to, ko es daru, saku un tā tālāk. Now, these mental holograms that are arising, we also need to, of course, check to see, is it a deceptive appearance or is it accurate in order to be able to respond appropriately. Un šīs mentālās hologrammas, kas visu laiku rodās, mums ir vienmēr jāpārbauda to saturs, vai tas atbilst realitātei, vai tas ir kaut kas patiess. And then, in order to respond in an appropriate way, we can work with some of these basic features of this mental activity. Un līdz ar to, lai reaģētu tādā konstruktīvā veidā, mums ir jāsaprot, šie aspekti, ar kuriem mēs varam strādāt, ar kuriem mēs varam ietekmēt šo pareizes reaģēšanas veidu. But in working with them, it's very important to not conceive of this as some little me sitting in our head, and here are all these components of my mental activity, and I'm adjusting the knobs and the buttons. It's not a separate dualistic thing of a me who now is going to be the controller, and I'm going to adjust what's happening. Because if you get into that way of working with this type of material, very dualistic, you become like what we call a control freak, and it really becomes very, very artificial. It's not natural in any way whatsoever. Bet mums vienmēr jāpatur prātā, ka, cenšoties pieregulēt, šos mentālos faktorus, nav tā, ka tā ir kāda, šī mazā būtne, šis es, kurš tagad tur rausta spaida pogas un rausta slēģis un cenšoties izmainīt šos faktorus, jo pretējā gadījumā mēs veicot šos vingrinājumus, ja mēs veicam šos ar šo dualistisko piegājienu, ka tas ir šis es, kas tagad, caur šīm pogām, caur šiem slēģiem, tagad maina šos mentālos faktorus, tad mēs kļūstam par, varētu teikt, par kontrols vajadzību apsēstiem, trakiem cilvēkiem savā ziņā. So don't conceive of it like, what should we say, social networking or using handheld devices and so on, that somehow there's me over here and I'm going to communicate and press these buttons and there's just some you as such an appearance on a screen. Not like that. We need human-to-human contact if we're going to really be sensitive to others. Not have this distance, that this image of a me behind a computer
console would give us. Līdz ar to mums arī jāizvarās no, teiksim, tādas distancēšanās, ka mēs varētu gan tā kā iedomāties, ka te ir tas es, un tas izmantojot tā kā kaut kādu plaukstu datoru, mēs izmainām, teiksim, kaut kādus parametrus, un tad notiek šī komunikācija. Tā ir cilvēks pret cilvēku, teiksim, šī komunikācija, un tas visu laiku jāpatur prātā, lai mēs it kā nenorobežotos, lai nedistancētos no tā otra. That's actually very important to, to realize. Patiesībā tas ļoti, ļoti svarīgs moments, kas būtu jāsaprot. And if I don't know if any of you, or how many of you, are really into this whole phenomenon of virtual communication with others through Facebook, through email, through text messaging, whatever. It's very interesting to really look within ourselves. How do we communicate with others? What is our concept here of communication and being sensitive to others, especially when we can turn off our machine when we don't feel like communicating? Es nezinu, cik daudz no jums ir, teiksim, iesaistīti, šajā virtuālās komunikācijas jomā, teiksim, caur Facebook draugiem vai daudzām citām, teiksim, vēstopām, izziņām un tā tālāk. Bet ir ļoti interesanti pavērot vienkārši, kā mēs uzvedamies šajā, kā mēs uztveram šo komunikāciju, un vai nav tā, kad mums šī komunikācija tā kā apnikus, mēs vienkārši kā izslēdzam ārā šo aparātu un komunikācija beigusies. And are we really sensitive to somebody when it's just with abbreviated little words in an SMS message? Un vai mēs esam patiesi izjūtam, teiksim, to otru, ja tie, teiksim, kaut kā tikai aparauti vārdi izziņā, saīsinājumi, ko mēs izmantojam izziņā? In fact, that's quite helpful, I think, to take a minute or two and observe within ourselves. I mean, maybe some of you are not into this type of communication at all, but so many of us are. To just, what is my attitude? How do I experience communicating in this way? And is this really my concept of what communication and dealing with others is and has become because of the influence of using this type of media, even when I'm with somebody in person? Un līdz ar to mēs varam, teiksim, arī varbūt izmantot minūti vai divas, lai pārdomātu un pāranalizētu vienkārši, kāda ir mūsu attieksme pret šo komunikāciju, kā mēs šo komunikāciju uztveram, un vai tiešām nav tā, kad mēs uztveram šo patiesībā kādā veidā mēs uztveram šo komunikāciju ar citiem, un vai varbūt arī dažiem no jums tā galīgi nav problēma, jo jūs neizmantojat šos veidus, kas ir attīstījušies un caur visiem šiem, teiksim, medijiem patreizajā brīdī mums ir pieejami un kas ir izveidojuši būtībā šo jauno komunikācijas veidu. How well am I paying attention to somebody when I'm with them if I'm always worried and thinking about, well, what's come up on my Facebook and text messaging coming up, all of these things, and then we're distracted and doing that. Un cik daudz uzmanības mēs veltam citiem cilvēkiem, pat ja mēs esam kopā viņiem, teiksim, paralēli, teiksim, tajā brīdī domājot, ok, kas tagad atkal noticis, teiksim, Facebookā, bet tur nav kaut kādas ziņas atkal pienākuši vai atkal, teiksim, īziņas, kur man būtu jāatbild. Un cik daudz būtībā tad mēs neesam neizkliedējam savu uzmanību. Pat, ja mēs esam kopā ar citu cilvēku, komunicējam ar citu cilvēku, vienlaikus mēs to darām ļoti tādā izkliedētā veidā. And how deep and meaningful is our response if it's limited to, I like it? Un cik dziļi vai, teiksim, nozīmīgi ir mūsu, teiksim, atbildi, ja vienkārši mēs atbildam, jā, man tas patīk. Is that all that we want in our communication from others, that we collect a certain number of I like it's? And I have more I like it's on my site, on my page, than you do. Un vai tas ir, teiksim, tikai tas, ka mēs esam atķeksējuši, teiksim, man patīk, jā, teiksim, šīs atzīmes, vai teikt, ka ja man ir šo atzīmi vairāk nekā tev ir, vai tas kaut kādā veidā ir labāks komunikācijas rādītājs? Let's take a moment to reflect on our own personal situation. Vienkārši izmantojam kādu brīdi, lai tā apjēgtu, pārdomātu mūsu pašu personīgo situāciju. And particularly instructive here is how many times during the day do I look at my email, do I look at my Facebook page and
Do I check my text messages, and how quickly do I respond to them, answer them? You get an SMS, how quickly do you answer it? Un vēl ir interesanti šajā sakarā palūkoties uz to, cik bieži... Regardless of who you're with and what you're doing. Tas ir cik bieži dienā mēs pārbaudām savu e-pastu, vai mēs apskatām, teiksim, nezinu, Facebook vai draugos kaut kāds šos ierakstus, cik ātri mēs, teiksim, reaģējam un atbildam uz kaut kādām īziņām, kas mums ienāk, būtībā, neskatoties uz to, vai mēs esam ar kādu kopā vai neesam. And do we care at all that we are interrupting, what the other person is doing when we send an SMS message and that we might be interrupting them? Do we care at all? Does it even come into our minds to think about that? Un vai mēs vispār par tā aizdomājamies par to, ka mēs varbūt otru iztraucējam un nosūtot savu īsziņu, vai vispār mums tāda doma ienāk prātā? I do like in my mirror, in my looking glass. Pardon? In which sense? Es skatos savā spogulī. Well, yes, looking at the screen of the computer. Yes. Or whatever is like looking in the looking glass. That's true. What an eye. Basically, it's seeing me. I'm so important, I can interrupt anybody with, whatever I want to say. Un tā replika te ir tāda, ka tas ir būtībā tā kā skatoties kompjuterā, es tā kā redzu sevi un saka, tas vienkārši jā, ka tas ir līdzīgi, ka es esmu tik svarīgs, vai ne, ka tā mana komunikācija tik ļoti nozīmīga, ka citam, teiksim, jāapmet visu, ko viņš dara tajā brīdī, lai reaģētu tā kā. Nu, tik traki jau nav. It's not so very strange. Let's take a moment, please, to reflect. Jā. Izmantosim tomēr brīdi, lai tā pār. Okay.
I think that the conclusion that we can come to is that real human-to-human communication requires, a directness, an actual involvement, a commitment to engaging with another person, and not to have this safeguard that if I don't feel like dealing with you, I just shut my machine. Un līdz ar to mēs varam nonākt pie secinājuma, ka komunikācijā ar citiem cilvēkiem patiesībā ir nepieciešams tāds tiešums un, varētu teikt, tā kā atbildības uzņemšanās par šo komunikāciju, ka tas nav tā, ka, ja man šī komunikācija, es nevēlu šo komunikāciju, tas vienkārši tā kā izslēdz mašīnu. So, when we're dealing with this mental activity, as I was explaining, and viewing our experience in terms of mental activity, one moment after another moment after another moment, then if we analyze, we find that in each moment of experience there are many components, what we call mental factors, that are involved. Kad mēs aplūkojam šo mentālo aktivitāti, kā mēs jau iepriekš par to runājam, moments aiz momenta, tad pāranalizējot sīkāk šo mentālo aktivitāti, mēs konstatējam, ka katrs šis moments to veido daudzi komponenti, daudzi faktori, ko mēs saucam par šiem mentālajiem faktoriem. There are 10 of them, according to the Buddhist analysis, that are functioning all the time. Un saskaņā ar budismu analīzi ir 10 no šiem faktoriem, kas strādā praktiski visu laiku. And when we can learn to identify these, to recognize them in our experience, moment to moment, when we're dealing with others or just dealing with ourselves, Un tad, kad mēs iepazīstamies, kad mēs viņus mākam atpazīt, mēs protam viņus identificēt neatkarīgi no tā, vai tas ir, teiksim, komunikācija ar citiem, vai tas ir, teiksim, saistībā ar mums pašiem. then we can also notice whether each of these are in balance, are they working in harmony with each other, or is something out of balance that needs to be corrected. Un tad arī mēs varam redzēt, vai viņi ir līdzsvarā, vai viņi ir savstarpēji saskaņoti, un vai tomēr ir nepieciešams varbūt viņus piekoriģēt, lai panāktu šo līdzsvaru. But again, I can't emphasize enough that we're not doing this as a separate me that's observing and making this judgment, and like the school teacher or the policeman or policewoman making, oh, you have to do this, you have to do that, and making the changes. Un atkal, teiksim, atgādinot vēlreiz šo svarīgo domu, ir tas, ka tas nav tas, ka mēs darītu to veidā, pieņemot, ka ir kāds atsevišķs, teiksim, izolēts es, kurš kā, teiksim, skolotājs vai tiesnesis vai policists, kurš tagad liek tur mainīt kādu no šiem faktoriem. You just do it. Mēs vienkārši to darām. Simple example. Turn your head to this wall. Vienkārši piemērs. Vienkārši pagriežam galvu pret šo sienu. Now, how did you do that? Kā mēs to darām? Was there a feeling of a separate me inside that pulled some strings like a puppet, and now I'm going to turn the head, and then I turn the head? Vai ir mums tāds sajūta, ka ir iekšā šeit kāds mazais es, kurš tagad pavelko tauklis un ir tā kā lelli, faktiski, tad mēs pagriežam šo galvu. I doubt that was how we experienced it. You just did it. Un es šaubos, vai tāda bija šī pieredze. Mēs vienkārši to izdarījām. So, if we're going to pay more attention, let's say we notice that I'm not really paying attention to what this person is saying, and my thoughts are just, oh, I really want to get out of here. I wish they would stop talking. You just stop. You just do it. It's not, you just pay more attention. It's not as though there's the me that has to, turn the dial on the attention machine and it's as if there were a me that's the controller and another me that has to be controlled and make the me pay more attention. It's not like that. You just do it.
Un līdzīgi arī situācijā, ka mēs piemēram konstatējam, ka mēs neveltam pietiekošu uzmanību kādam, teiksim, cilvēkam, tas, ko viņš saka, un, teiksim, tajā brīdī mēs domājam, ka viņš vienreiz aizvērtos, ka es ātrāk tiktu prom no šejienes. Un nav tā, ka, teiksim, ka būtu kaut kāds šis atsevišķs, teiksim, kurš izmantojot, teiksim, kloķīti, kurš regulē, teiksim, uzmanību, tad nu, tagad pagriež vairāk šīs uzmanības. Mēs vienkārši to darām. Does that make sense? Can you relate to that? Vai tas liekas sakarīgi, vai mēs varam tā kā to uztvert? It sounds very simple, but actually that's not so easy, especially when we are very afflicted by worry. I'm worried, what should I do? Will I do it right? I don't want to make a mistake. Then it feels as though there's a me inside that has to manipulate and control, doesn't it? Un tas tikai tā izklausās varbūt viegli, patiesībā varbūt nemaz to nav tik vienkārši izdarīt, un vienmēr varbūt mums liekas, ka ir šis, ja mēs kā ļaujamies, teiksim, šai domai, un mums ir kā parādās šī iekšējā runāšana, mums ir šis iekšējais kā šī es sajūta, tad tas nav tā, ka mēs vienkārši to darām. And when we experience things in that way, through all this type of worry, and what does it feel like? It's not a very happy state of mind, is it? Not a very unpleasant state of mind. Un, kad mēs pieredzam lietas caur šo satraukumu, tad, kāds tāda ir mūsu sajūtas? Un tās sajūtas ir tāds, ka, tas nav tas patīkamākais stāvoklis. Mēs neesam mierīgā prāta stāvoklī, mēs neesam tādā labā noskaņā. That doesn't mean that we're not careful. Of course you're careful, but just be careful. You have to experience being careful in this dualistic controller type of way. Just do it. Un tas nenozīmē, ka mēs neesam uzmanīgi. Jā, mēs esam uzmanīgi, bet, teiksim, tas nav to, ka mēs to darītu, teiksim, šādā dualistiskā veidā, vai ne, es uzmanīgs, teiksim, vienkārši darām to, mēs vienkārši esam uzmanīgi. This is the art, the way in which we work with these mental factors. You just do it. Pay more attention or pay more, have more interest in the other person. Just do it. Un tā ir tā māksla, tas veids, kā mēs strādājam šiem mentāliem faktoriem. Mēs vienkārši to darām. Mēs vienkārši veltam vairāk uzmanības, ja tas ir nepieciešams, mēs vairāk koncentrējamies, mēs vienkārši to darām. Without this comment going on, how boring what they're saying. Even if it's boring, it doesn't matter. This other person considers it important enough to say what they're saying. You take interest. Bez šīs, teiksim, iekšējās, var teikt, komentēšanas, vai ne, ak, Dievs, ka tas ir garlaicīgi, vai ne. Pat, ja tas ir garlaicīgi, mēs vienkārši pievēršam uzmanību tam, jo tas varbūt ir svarīgi tam otram cilvēkam. Mēs pievēršam līdz ar to uzmanību un mēs klausamies. Okay. Now, let's go through these 10 mental factors. Nu, tad mēģināsim iet caur šiem 10 mentālajiem faktoriem. First one is, this is not the traditional order of them, but a slightly modified order that helps with this training practice. Šis varbūt nav veids, kā, teiksim, secība, kā parasti šie mentālie faktori tiek uzskaitīti, bet šeit šī secība ir izkārtota tādā veidā, lai palīdzētu mums šī vingrinājuma ietvaros. So, first we have an urge. Pirmais mums ir, teiksim, tāds pamudinājums, teiksim, iekšējā dziņa. An urge causes our mind to go in the direction of a particular experience. Un šī dziņa liek viņa virza mūsu prātu uz kādu konkrētu pieredzi. That would be, it's described a little bit like a magnet. Un dažkārt tā tiek raksturota tā kā magnēts. I have an urge to scratch my head. I have an urge to look in this direction. I have an urge to shift my position on the chair, just like a magnet. It just draws you in the direction of the next moment, doing something. Šī cīņa, teiksim, tad arī, piemēram, mums liek pakasīt galvu vai pagriezt galvu kaut kādā virzienā vai, teiksim, pakratīt plecus. Vienkārši tā kā magnēts mūs aizvelk, var teikt, uz šo pieredzi. Which is obviously involved with an interaction with somebody. We might have an urge to just run away and tell them to shut up or whatever, but you might control that urge. Or you can direct it to having an urge to actually be patient and listen to what they're saying.
Līdz ar to arī, teiksim, mums var būt ziņa, teiksim, vēlme, faktiski tā, teiksim, palīdziet aizvērties, teiksim, personai vai dzinulis. Dzinulis, tas ir nav, tas nebūsim sīkumu vai ne. Un, jeb arī taisn otrā, teiksim, mums var būt ziņa, dzinulis, vēlme, teiksim, šajā situācijā arī, teiksim, būt pacietīgam un klausīties, ko tas otrs saka. In some Buddhist systems, this urge is identified with karma. Un dažās budismas sistēmās šī ziņa tiek arī asociētība identificēta kā karma. Then we have distinguishing. Tad mums ir izšķiršana. Distinguishing, we have it's involved with how we deal with a sense field. Un tas raksturo to, kā mēs darbojamies ar kādus, teiksim, var teikt, uztveres lauku. So we have the sense field of vision or of hearing, Piemēram, mums var būt redzes sensorais lauks vai, teiksim, dzirdes sensorais lauks. and we need to be able to, within that sense field, distinguish certain features. You know, let's say if we think of the sense field as a huge mass of pixels of colors, or a little bit grosser of colored shapes, you have to be able to distinguish some sort of feature in order to put these pixels and these colored shapes together into some sort of item. Otherwise you can't deal with it. Un līdz ar to šī izšķiršana būtībā viņa, var teikt, identificē kaut kādas iezīmes. Un, piemēram, ja mēs iedomājamies šo sensoro lauku kā milzīgu skaitu krāsainu pikseļu vai, teiksim, skatoties jau drusku, tādā, var teikt, rupjākā veidā jau krāsainas, teiksim, formas un apveidus, tad, teiksim, šī izšķiršana ir tā, kas identificē iezīmes, pēc kurām mēs varam sagrupēt, teiksim, šīs uztveres lauka, jeb sensorā lauka daļas, var teikt, izveidojot, teiksim, kaut kāds objekts, jeb lietas. You don't necessarily have to give the name. That's conceptual. You don't have to necessarily give it a meaning. That's also conceptual. Un mums nav nepieciešams, teiksim, dot vārdu, teiksim, mums nav nepieciešams arī piešķirt nozīmi, jo abas šīs būs konceptuāla rakstura jau. And there is distinguishing conceptual thought, which you distinguish, fits into this name or this category or another one. Jo arī konceptuālajā uztverē ir, teiksim, šī izšķiršana, kas vienkārši identificē, pēc ieliek, var teikt, konkrētu, teiksim, šo lietu konkrētā kategorijā. But if I am dealing with you, I need to be able to certainly distinguish your head from the background. Don't I? I mean, otherwise it's meaningless. Bet šajā gadījumā, piemēram, ja es komunicēju ar kādu cilvēku, tad man nepieciešams ir izšķirt, teiksim, šī cilvēka galvas apveidus, teiksim, uz fona apveidu. Or if there's a whole crowd of people, like I'm sitting here looking at this group of people, I have to be able to, in order to address one person, I have to distinguish the colored shapes that make up their head, the visual image of their head, from the other people around them. They don't put it together in weird ways, do they? Vai arī, teiksim, ja mēs komunicējam, teiksim, ar vienu cilvēku, lielā cilvēku grupā, tad mums ir nepieciešams ar šo izšķiršanu būtībā izšķirt šī cilvēka sejas apveidus uz pārējo cilvēku apveidu fonu. But I could also distinguish on a much more refined level in terms of the expression on your face or how you're holding your body. Not giving a name to it, but just sort of distinguishing it as an item, which obviously then gives us more information in terms of how to relate to the person. Are they looking bored? Are they looking stressed? Are they looking sick? Are they looking tired? That's, identifying, distinguishing it into a category. But first, you just have to distinguish expression on their face. Un šī izšķiršanā strādāt arī smalkākā līmenī, kad mēs izšķiram, teiksim, sejas izteiksmi. Vai ķermeņa valoda, ķermeņa poza, pēc kuras mēs tad varam arī noteikt, varbūt cilvēks ir garlaikots vai cilvēks ir uztraukts un tā tālāk. Un līdz ar to tad arī faktiski pirmais, mēs varam, protams, pēc tam arī konceptualizējot, teiksim, to ielikt kādā konkrētā kategorijā, bet pirmais ir nepieciešams ir izšķirt vienkārši šīs sejas vaibstas vai ķermeņa. We need to distinguish the sound of their voice from
the sound of the traffic in the street, certainly. Mums nepieciešams ir izšķirt šī cilvēka, teiksim, valodas skaņas no skaņām, kas rodās uz ielas. And then we need to try to distinguish the tone of voice, because that gives us a lot of information about their emotional state, doesn't it? Un līdz ar to mums arī nepieciešams arī izšķirt, teiksim, šīs balss, teiksim, toņkārtu vai, precīzāk droši vien, intonāciju, lai mēs saprastu vienkārši kādā gara stāvoklī vai kādā prāta stāvoklī šis cilvēks ir. Or the level of stress, or the level of self-confidence that's communicated very much in the way in which they speak, isn't it? Vai arī, So we need to distinguish that from everything else. vai arī, lai, teiksim, identificētu to stresa līmeni, kādam šim cilvēkam ir, vai pašapziņas līmeni, jo caur šo intonāciju mēs varam saprast, teiksim, kādā, teiksim, stāvoklī šis cilvēks atrodas, un no tā veida, kā viņš runā, un no viņa intonācijas veida, un līdz ar to, teiksim, mums vispirms ir nepieciešams šo izšķirt. So urge brings this particular information into my sense field, and then within that distinguishing certain features. Un līdz ar to dziņa mūs, teiksim, var teikt, aizvelk uz šo teikt, sensoro lauku, savukārt tālāk šī izšķiršana jau ļauj mums identificēt kaut kādas iezīmes šajā sensorajā laukā. Then comes attention. Tad nāk uzmanība. How much attention am I going to pay to what I perceive? Cik daudz uzmanības es veltu tam, ko es uztveru. What it does is it engages with a specific object within a specific sense field. Un tas, ko uzmanība dara, ir būtībā tā kā iesaistās kaut kādā konkrētā lietā, kaut kādā konkrētā objektā šī sensora lauka ietvaros. Or to engage with a specific emotional state or thought. Vai kas iesaistās, teiksim, kādā noteiktā emocionālā stāvoklī vai domā. And it causes us to focus on it or to consider this object in a certain way. Un kas liek mums fokusēties uz šo objektu vai arī šo objektu uztvert kādā noteiktā veidā. We could pay attention to it, what should we say, carefully. Pay attention to it, very relaxed. All of these mental factors are like a scale. So it could be a lot, it could be a little. Pay a lot of attention, don't pay very much attention. Un ar šo uzmanības veltīšanu ir tā, ka mēs varam veltīt daudz uzmanības, mēs varam veltīt maz uzmanības. Patiesībā visiem šiem mentālajiem faktoriem ir tā, ka tā ir tāda kā skala. Un ka mēs varam, teiksim, kur ir no kaut kādiem maziem rādītājiem līdz lieliem rādītājiem. Maz uzmanības, daudz uzmanības. Yeah, so how do I engage with this object? So other mental factors come in. Do I engage in a very critical, judgmental way? Do I engage in a very open way? All of that is how you pay attention to the object. Un kā mēs iesaistāmies objektā, tie to jau citi mentālie faktori. Mēs iesaistos kādā kritiskā veidā vai kādā, teiksim, atbalstošā veidā. Bet tas viss ir saistīts ar to, cik daudz mēs veltam uzmanības. Then there's a difficult one called contacting awareness. That's usually translated as contact, but we're not talking about physical contact. We're talking about a mental factor. Un tad nākošais ir, kas, teiksim, grūti tulkojums, to varētu saukt par kontaktu apziņu, dažkārt to arī mēdz saukt vienkārši par kontaktu, bet patiesībā mēs šeit runājam par apziņu, mēs runājam šeit par mentālo faktoru. The way it's defined is that it differentiates that the object of cognition is pleasant, neutral, or unpleasant. Un tas, kādā veidā tas tiek definēts, ir tas, ka šī faktora ietekmē mēs šo objektu uztveram kā patīkamu, nepatīkamu vai neitrālu. And that serves as the foundation for experiencing that object with a feeling of happiness, unhappiness, or neutral. Un tas kalpo kā pamats tam, ka mēs pēc tam, teikt, izbaudām un pieredzam šo objektu kā patīkamu, nepatīkamu vai neitrālu. No, you distinguish somebody from somebody else, and I differentiate that as it's a pleasant object. And then I feel happy seeing this object, this person, hearing these words. I differentiate it as pleasant words or unpleasant words. Unpleasant words, I might feel unhappy. Or they're just talking blah, blah, blah. It's neutral.
don't feel either super happy or unhappy. Un līdz ar to, teiksim, mēs izšķiram, teiksim, šo personu, vai mēs uztveram kaut kādus, pieņemsim, patīkamus vārdus, un līdz ar to mēs jūtamies patīkami, vai arī, teiksim, mēs ir kaut kāda vienkārši runāšana, par kuru mums nav nepatīkami, ne nepatīkami, līdz ar to, teiksim, mums ir pilnīgi neitrāla attieksme pret šo runāšanu, un tas ir jau šis kontakts. No, that's interesting, actually, if you think about it. It's not talking about being judgmental here. Un patiesībā ir diezgan interesanti šo panalizēt cīkāk, jo šeit mēs nerunājam par to, vai šī, tiksim, attieksme ir tāda tiesājoša, kritizējoša. Think about that. When we see somebody, is it pleasant to see them? Or is it unpleasant to see them? It could be the same person. Sometimes it's pleasant to see them, sometimes it's not pleasant to see them. Sometimes then on the basis of that, we're happy to see them or we're unhappy to see them. Un, kad mēs redzam kādu personu, tad, teiksim, dažkārt ir tā, ka mums ir patīkami viņus redzēt, dažkārt ir nepatīkami viņus redzēt. Un līdz ar atbilstoši, teiksim, mums ir patīkami šo personu redzēt, tad tas izraisa mums patīkams sajūtas, un savukārt citos gadījumos tas izraisa atkal nepatīkams sajūtas. Very much from a Buddhist point of view, we would describe it in terms of a karmic situation. But also we could expand that and say just it's affected by many, many causal factors. That somehow this, when I come in contact with you, or with this object, or with these words, that it's pleasant. Well, because I was busy, or I had a good meal, or whatever. That's going to affect, isn't it? How I come in contact with an experience. Is it I come in contact with it in a pleasant way or an unpleasant way? Un no budismu viedokļa, protams, arī to... Is it nice or not very nice? Mēdz asociēt ar karmu, bet, teiksim, arī tur ir daudzi citi faktori, kas to nosaka, un patiesībā ir interesanti paskatīties, kas tieši to nosaka, jo, piemēram, ja mēs esam labi pārēduši un, teiksim, mēs esam labā noskaņojumā, tas izraisa mums kaut kādas patīkamas izjūtas, un, teiksim, citā situācijā kaut kas izraisa nepatīkamas izjūtas, tad patiesībā kas ir tas, kas rada mums šīs patīkamās, nepatīkamās izjūtas. Very interesting. What affects how we come in contact with somebody? Un interesanti paskatīties, kas ietekmē to, kā mēs nonākam kontaktā. Is it pleasant, let's say, to see our child, or unpleasant? Vai patīkam, piemēram, redzēt mūsu bērnu, vai nepatīkam? No, we could be very busy, and then the child comes in and bothers us and makes a big fuss or whatever. So it's unpleasant. Piemēram, mēs varam būt ļoti aizņemti, un tad šis bērns ierodās un sāk tur taisīt ģendāliņu, tad līdz ar to šajā gadījumā mums varētu būt šo bērnu nepatīkam redzēt. But that's affected by the fact that we're very busy and preoccupied with something else. So basically we're thinking about me. Un to ietekmē tas, ka mēs tajā brīdī esam aizņemti, un šajā brīdī mēs esam nodarbojamies ar kaut ko nodarbināti, ar kaut ko citu, un līdz ar to, teiksim, šajā brīdī mēs esam pilnībā aizņemti ar es tādu veidu domāšanu. I don't want to be interrupted. Es nevēlos tikt pārtraukts. Whereas if we took more interest in the child, well, what do you want? Then it's no longer unpleasant, to see the child. It's pleasant to see the child. Bet ja We care about the child. Bet ja mēs pārslēdzam šo uzmanību vairāk uz to, ko šis bērns vēlas, tad uzreiz tad mums ir patīkami redzēt šo bērnu. All these things interact with each other, they network with each other. Un viss šīs lietas savstarpēji saistītas, viņas veido tādu kā tīmeklu. If I were more interested in you, then I would distinguish and pay attention to the expression on your face and to the tone of your voice, wouldn't I? Jo vairāk es, teiksim, ja es esmu ieinteresēts jūsos, tad es arī pievērsīšu vairāk uzmanību jūsu sejas izteiksmē, jūsu balss tonim. It would help me to be able to respond in an appropriate way. Jo tas One of the ways that the mental activity works is it takes in information. So we need to take in more information. Jo tas palīdz, Information is there.
We just have to distinguish it, pay attention to it. Jo tas palīdzētu man reaģēt konstruktīvā veidā, un līdz ar to arī tā ir mentālās aktivitātes būtībā sevi uzsūkt informāciju, un jo vairāk informācijas, jo labāk, un šī informācija jau tur ir, vienkārši mums ir nepieciešams izšķirt, un mums ir nepieciešams veltīt uzmanību. So we have contacting awareness, and we have feeling. Feeling refers to feeling some level of happy or unhappy. It doesn't have to be dramatic, happy and unhappy. Very low level, and usually it is very low level. Un tad mums ir šī kontaktējoša apziņa, un tad mums ir sajūta, un šī sajūta ir vienkārši jušanās, teiksim, patīkami, nepatīkami, un teiksim, tā vienmēr būs kaut ko pa vidu, tā var būt izteikta, un tā varbūt ir neizteikta, un lielākajā tiesā gadījumā patiesībā tā būs salīdzinoši maz izteikta. It's happening all the time. Tas notiek katru brīdi. I'm looking at this painting on the wall. And it's pleasant contacting awareness, and I'm happy to look at it. Es skatos, piemēram, šo gleznu pie sienas, un ir rodās šī patīkamā kontaktējoša apziņa, un man ir prieks redzēt šo gleznu. And a few moments later, it's no longer very pleasant, and I'm not so happy to be continued looking at it. It's not that I'm really sad and unhappy, but I'm dissatisfied enough so that the urge comes to move my head and to look at another painting. Bet dažs moments vēlāk, teiksim, man šīs patīkamās izjūtas ir zudušas, un manī rodas dziņa patraukt šo faktiski pieredzi, un es pagriežu galvu un skatos uz citu gleznu. I'm listening to you talking, and it's a pleasant contacting awareness, and I'm happy to listen to you. It's okay. I feel comfortable. Happy can also be the dimension of just feeling comfortable. But then, no longer very pleasant and unhappy, and then the urge comes to look away or to verbally think something else. I'm no longer paying attention. Un līdzīgi, teiksim, tā, ja mēs arī ar kādu sarunājamies, mums no sākuma mums ir šī patīkamā kontaktējoša apziņa, mums ir prieks, teiksim, no šīs komunikācijas, es veltu uzmanības klausos, bet pēc kāda laika, teiksim, tas atkal mums pāriet, un līdz ar to, teiksim, mums vairāk nav šī komforta, jo daudzos gadījumos ir, teiksim, šis patīkamā izjūta ir vienkārši, teiksim, tāds komforta stāvoklis, un līdz ar to, teiksim, kad mums nav šī komforta stāvokļa, mums nav šīs patīkamās izjūtas, mums rodās vēlme, teiksim, pārtraukt atkal šo pieredzi, un tad vai arī, teiksim, sākt kaut kādu mentālo komentēšanu, vai kaut kādā citā veidā. And instead of distinguishing a meaning to the sounds that are coming out of your mouth, no one really distinguishing even a meaning to that. It's just sort of noise in the background. And instead, I'm distinguishing, how I feel. I'm feeling bored, I'm feeling tired, I'm feeling restless. I'm distinguishing that. Un tā vietā, lai, teiksim, izšķirtu vārdu nozīmi, kas, teiksim, šīs skaņas, kas nāk no jūsu mutes, es vairs pat neizšķiru to, tas jau kļūst par, teiksim, vienkārši kaut kādu fona troks, un tā vietā es izšķiru kaut ko citu, es, piemēram, izšķiru, cik garlaikots vai, teiksim, es neapmierināts es jūtos, es izšķiru jau kaut ko pilnīgi citu. I mean, we make this distinction, at least in English. I hear your words, but I'm really not listening to you. Jā, teiksim, es uz angļu valodā arī latviešu valodā pateikt, ka es vienkārši es dzirdu tavus vārdus, bet es tevi neklausos. No, these are the first 5 mental factors. Tie ir pirmie 5 mentālie faktori. Urge Ziņa, brings us to the object, kas aizvelk mūs uz objektu, like a magnet. kā magnēts. And, of course, there can be willpower. We could decide to look at an object. Un, protams, tev arī būtu gribaspēks, ka mēs izlēmjam palūkoties uz objektu. Decision, that's another aspect, certainty to what we're doing. Mums ir lēmums, teiksim, tas ir cits aspekts, un mums ir pārliecība, teiksim, tāda skaidrība par to, ko mēs darām. But even then, when we have willpower to do something, even that is not a separate me sitting in our head doing that and making the decision. It's part of each moment. Un pat šajā gadījumā, kad ir šis gribaspēks, tas nav kaut kāds atsevišķi izolēts es, kas sēž kaut kur mūsu galvā, tad vienkārši atkal daļa no kopējās pieredzes. So the urge, distinguishing, Tātad ziņa, izšķiršana,
attention, engaging with the object. Uzmanība, iesaistīšanās ar objektā. Contacting awareness, pleasant, unpleasant, and feeling, happy, unhappy. Kontaktējoša apziņa, kas mums varbūt, teiksim, patīkam, nepatīkam, pēc tam tā sekojoša sajūta, teiksim, prieka vai ciešana, var teikt, baudas ciešanas sajūta. Okay, so review that in your minds, please. Mēģinam to pārskatīt, teiksim, tā mūsu prātā. So we have the list at least. So let's get a little bit of experience so that we know what we're talking about. Un tagad, kad mums ir saraksts, tad varbūt drusku arī pamēģināsim praktiski sajust, par ko mēs runājam. Look around the room, please. Lūdzu, aplūkojam, teiksim, istabu mums apkārt. And notice that you look at something, it's pleasant, you're satisfied, it's okay to look at it, but then there's the urge to look at something else, and something else. So there's always an urge going on that moves, what should we say, that causes a change in what we are perceiving. Un, var vienkārši šo procesu, kā notiek šī apkārt lūkošanās, ka pēc kāda brīža, teiksim, mums ir šī dziņa, teiksim, pāriet uz nākošo objektu, tā kā pārsteigties tālāk uz nākošo pieredzi. Look around the room, please. Lūdzu, skatāmies apkārt, jā. Tā. And don't just, swivel your head around, but you look at something and then you no longer feel like looking at it, and then you look at something else. This happens naturally, doesn't it? Mēs vienkārši tā grozam galvu, un vienkārši palūkojamies uz vienu objektu, un, teiksim, sajūtam šo dziņu, ka, teiksim, pārsteigties uz nākamo objektu. Tas vienkārši notiek dabiski. When you're tired of looking at something and you look at something else, we do distinguish it from the wall, don't we? Un, kad mēs esam noguruši no, teiksim, vēršanās uz kādu vienu priekšmetu, tad mēs pārslēdzam uz nākamo priekšmetu. Mēs to izšķiram no, teiksim, sienas, kas ir aiz šī priekšmeta. And in the paintings, we distinguish one color from another. Un gleznās mēs izšķiram vienu krāsu no otras. Put it into items. There's a lotus, there's a Buddha. Un mēs to šeit tā kā organizējam lietās, ja teiksim, tur ir lotus, tur ir Buddha. We do that even before we give it a name. You don't have to give it a name in your head. You know it's a lotus. Un mēs to darām pat pirms tā, ka mēs dodam vārdu šim, teiksim, objektam. Mēs zinām, ka tur ir lotus. First we put it together as an item, and then conceptually fits in the category of lotus. All of that non-verbal. Vispirms mēs viņu tā kā saliekam kopā kā objektu, kā lietu, un pēc tam, teiksim, mēs viņu ievietojam konceptuālā kategorijā, teiksim, lotus. So that distinguishing is going on all the time. Tad izšķiršana strādā visu laiku. We can pay close attention, or not very much attention at all. Un mēs varam veltīt tādu ciešu uzmanību, vai mēs varam neveltīt uzmanību vispār. Or there's even a type of attention that is, I don't want to look at this anymore. But an urge comes up to look at something else.
Un ir pat tāda, teiksim, tāda veida, teiksim, uzmanība, ka es uz to vairs nevēlos skatīties, un tad uzreiz parādās arī šī dziņa, teiksim, vērties kaut kur citur. And if we stay looking at it, well, on some level you could say that it's pleasant and we're happy to look at it. We're comfortable, feels okay to look at it. And then, no longer so comfortable, it's not so pleasant, then we look at something else. Un mēs turpinām kaut ko skatīties. And it's not heavy, you know, it's not going to any extreme. It's just very subtle. Ja mēs turpinām skatīties uz kaut ko, tad mums ir, teiksim, tā ir patīkams sajūta, mums ir, teiksim, prieks tā kā uz to skatīties, bet pēc tam, teiksim, mums arī rodās tāda komforta sajūta, un ja šī, pēc kāda laika tas, teiksim, pāriet, un mums rodās šī vēlme skatīties kaut ko citur, un mēs arī varam sajust to, ka tas ir tāds smalks, tas nav, teiksim, tāds ļoti izteikts, ļoti, kad arī šī patīkamā sajūta, tas nav kaut kas smags, nomācošs, tāds spiedošs. Now, it's even more interesting when we apply this to listening to somebody or being with somebody. Un vēl interesantāk ir to, kad mēs izmantojam šādu analīzi, ka mēs esam kopā kādu, kad mēs komunicējam kādu. So, while you're listening to what I'm saying now and what the translator is saying, is there an urge to listen or is there an urge to do something else? Tajā brīdī, kad jūs klausoties man vai jūs klausoties tulkotājā, vai šajā brīdī ir dziņa klausīties vai darīt kaut ko citu? While we're sitting and listening, there can be urges to do something else. Whether it's to shift our position, whether it's to scratch our head, whether it is to think about something else, or to take notes. Un kamēr mēs sēžam un klausāmies, mums var būt dažādas šīs dziņas, mums var būt dziņa, teiksim, darīt kaut ko citu, mums var būt dziņa, teiksim, nezinu, pamainīt pozīciju, pakasīt galvu, vai varbūt atkal taisni veikt pierakstus. And are we distinguishing just the sound of the words, and giving them some meaning, or, well, our attention could be distracted and we're listening to the traffic noise. Un vai mēs izšķiram vārdus, mēs viņiem piešķiram kaut kādu nozīmi, vai arī mēs taisnības otrādi, mēs izšķiram satiksmes skaņas un mēs jau tā kā novērojam to. What are we paying attention to? Are you paying attention to the sound of the words, or are you paying attention to the feeling in your knees, which is hurting? What are you paying attention to? It changes all the time, doesn't it? Un kam mēs pievēršam uzmanību? Vai mēs pievēršam uzmanību šiem vārdu skaņām, vai mēs pievēršam uzmanību sāpēm, kas ir parādījušās mūsu celī? Un mēs konstatējam, ka šī uzmanība visu laiku, teiksim, pārslēdzās. Or the sensation in the back of my head that itches, and I want to scratch it. Ja, piemēram, parādās, teiksim, The urge comes up. Mums pakausīs, teiksim, sajūta, ka mums vēlamies pakasīt faktiski, mums rodās dziņa pakasīt. And is it pleasant listening to the sound of my voice or the sound of the translator's voice? Feel happy and comfortable, or not very comfortable? Vai tas ir patīkami dzirdēt manu balsi vai tulkotāju balsi, vai tas izraisa, teiksim, šīs patīkamas sajūtas, vai tas ir nepatīkamas sajūtas? If you don't understand English, for example, is it the same type of experience listening to the English as it is to listening to the Latvian that you do understand? Un ja mēs, piemēram, nesaprotam angļu valodu, vai tā ir tāda paša veida, teiksim, pieredze, ka mēs klausamies kaut ko, kas ir pateikts angļu valodā, vai tas ir tāds pats, teiksim, ka tas ir pateikts latviski? Very interesting. Yeah. What is pleasant? What's unpleasant? Somebody could have a very unpleasant voice, sound of their voice, and it's not very pleasurable to listen to them, but you're very interested. Let's say the translator. Some translators speak, in a very boring way, with no expression,
It's not very pleasant to listen to them. I'm not accusing you. But there are some translators like that. They're really boring to listen to. But you're really interested because you want to know what was being said. So these factors can fit together in many different ways. Because you're more interested, it will override the fact that it's not so pleasant to listen to this voice. Un ir interesanti pavērot, teiksim, kas ir patīkams, kas ir nepatīkams. Piemēram, varbūt situācijas, ka, teiksim, tulkotāja balss mums liekas nepatīkam, bet mēs esam tik ļoti ieinteresēti, teiksim, tajā, ko būtībā šīs cilvēks stāsta, ka tas ir kā pārņem, un līdz ar to arī ir interesanti pavērot vienkārši, kā iedarbojās šīs patīkamie, nepatīkamie faktori. Un dažkārt arī, teiksim, tulkotājiem mēdz būt ļoti tāds, nezinu, monotons un garlaicīgas balss, un līdz ar to arī, teiksim, tā pieredze varbūt tāda klausīšanās pieredze būs kā nepatīkama, bet mums atkal ir tik ļoti interesē šis, teiksim, saturs, ka mums vienalga ir gala rezultātā patīkami. Nu, tik traki jau nav. So, gadījumi mēdz būt dažādi, ja? This falls into the sphere of attention. How do you pay attention to something? Do you pay attention to it as being important or being unimportant? So the tone of the person's voice being monotone and boring, well, it's not so pleasant to listen to, but when I distinguish that, I consider it, I pay attention to it as unimportant. What's more important, how I pay attention to, is the meaning of what they're saying. Un tas ir tas saistīts ar veidu, kā mēs veltam uzmanību. Un šajā gadījumā, piemēram, ja tulkotāja balss ir monotona un garlaicīga, tas nav patīkami, bet, teiksim, cik mūs interesē, mēs veltam uzmanību, teiksim, šim saturam, tad tas ir kā ir noteicošais faktors šajā un gala rezultātā tad mums ir šī patīkama pieredze. That's one type of situation. Listening to a translation is not something we do all the time, but we interact with people, hopefully, all the time, unless we live totally isolated by ourselves. And sometimes the way that they're talking can be really quite unpleasant. You know, some people that are always repeating themselves, for example, or they speak so softly you really have to strain in order to listen to them, or it's so loud, you feel blasted away. Un tas, teiksim, šī varbūt pieredze attiecībā uz klausīšanos tulkotāju tāda būtu nav mūsu tāda ikdienas pieredze, bet mūsu ikdienas pieredze noteikti ir komunikācija ar citiem cilvēkiem, un šis veids, kā cilvēki runāja, protams, ļoti dažāds, un līdz ar to arī mums šīs pieredzes var būt dažādas, un varbūt ir cilvēki, kas mums šis nepatīk, šis viņu runāšanas veids, jo viņi nemitīgi atkārtojās, vai varbūt arī cilvēki, kas runā ļoti klusi, un mums ir nepieciešams šausmīgi saskanīdzināties, lai viņus dzirdētu, vai arī savukārt viņi runā tik ļoti skaļi, ka tas mums pilnīgi tā kā aizpūš prom. So, in this type of situation, what do we consider important or unimportant? Is it the tone of the voice, the fact that they're repeating themselves constantly, or what is the problem that they're facing? So how do we pay attention? What do we distinguish? What are we distinguishing as the main focus of our attention? All these things are variables, they can change. Un šajā gadījumā ir ļoti svarīgi, teiksim, tas, kam mēs pievēršam uzmanību, vai mēs pievēršam uzmanību tam, ka cilvēks atkārtojās, vai tam, ka viņš runā klusi, vai viņš runā skaļi, ka tas ir, teiksim, šis nepatīkamais, teiksim, runas veids, vai mēs pievēršam uzmanību, teiksim, tam saturam, teiksim, tai problēmai, ko cilvēks saka, un mēs varam konstatēt, ka visu laiku šī uzmanības pievēršana un fokus, teiksim, viņš visu laiku mainās. See, that's the whole essence, the purpose of this type of training, to see that in each moment of our experience there are all these factors. We've only covered 5 so far, there are 5 more, and all of them interact with each other, affect each other, and they can be changed. Each one is a variable. It can be adjusted in a way in which will optimize our healthy, beneficial interaction with somebody. What I call balanced sensitivity. Un līdz ar to arī mēs redzam, ka katrā šajā pieredzes momentā ir šie dažādi mainīgie, kas nosaka šo pieredzi, kas savā starpā neiedarbojās un kuriem mēs
pievēršam, teiksim, šo dažādu teikt uzmanību, un ka mēs ar katru no šiem mēs tikai patreizē brīdī esam uzskaitījuši 5, bet vēl tātad 5 vēl būs. Katru no šiem mēs varam strādāt, katru no šiem mēs varam tā kā pieregulēt, un līdz ar to gala rezultātā optimizējot, panākot efektīvāku šo komunikāciju ar citiem, un kas ir būtībā šīs līdzsvarotas jūtīgums. And, of course, in all of this, we need to be sensitive not only to the other person, but to ourselves, to get in balance. We spoke about that, but this is very important to bear in mind when we are adjusting these mental factors. Protams, visā šajā procesā mums ir jāvēlt uzmanība ne tikai tām, teiksim, kā jūtās un jāvēlt uzmanība citiem, bet mums jāvēlt uzmanība arī sev. Mēs par to jau runājām, teiksim, iepriekš. Because we can also distinguish that I'm really tired, for example. Protams, mēs varam izšķirt, ka es tiešām esmu patiesi noguris. And that's pretty unpleasant, not very happy type of feeling. Un tas ir pietiekoši nepatīkami, tā nav kā kāda patīkama sajūta. And we can ignore that, we cannot pay attention to being so tired, but sometimes it becomes really strong. Un mēs, protams, to varam ignorēt, mēs varam tam neveltīt uzmanību, bet dažkārt tas var kļūt ļoti spēcīgi faktori. Especially if we're yawning and we're trying to keep our mouths shut and yawn without opening our mouth and so on. It becomes very, very unpleasant. Ceļš, teiksim, ja mēs vēl žāvāties, tad mēs cenšamies žāvāties neatvarot muti vai ne un tā tālāk. Un tas var kļūt ļoti tāda nepatīkama pieredze. And sometimes we have to be sensitive to ourselves in that situation. The other person is talking about their problem and so much difficulties, and you say, really, I'm really tired. It's very difficult for me to listen to you. I really want to, but I need a little break, or let's talk about this tomorrow. So we need a balance, otherwise we're really not paying attention to the other person. Un mums tiešām ir nepieciešams balans, ja pretējā gadījumā mēs tiešām neveltīsim pilnu uzmanību šim citam cilvēkam. Patiesībā var arī gadīties tā, ka otrs cilvēks mums stāsta šo problēmu, bet mēs tiešām esam ļoti noguruši, mēs nespējam to koncentrēties, bet mums arī tā jāpasaka, ka šajā brīdī es esmu ļoti noguris, un varbūt mēs varam par to runāt rīt. If we're really honest about it, and don't feel badly saying that. Of course you apologize. I wish I could listen to you, but I'm really, really exhausted. And I find it very difficult to pay attention. And usually, most people will respond favorably to that and say, okay. Un ja mēs spējam to pateikt, ja mēs esam tiešām patiesi godīgi, un mēs spējam to pateikt, ka tiešām es labprāt uzklausītu šo problēmu, bet šajā brīdī es tiešām nāvīgi noguris, vai ne, tad lielākajā tiesā gadījumā cilvēki to uztver pozitīvi, un mēs varam, pateikt, sarunāt šo. Okay, so now we have these first 5. Let's take a moment again to digest that. Tagad mēs esam, pateikt, apgūši šos pirmos 5, tā kā izmantojam brīdi vienkārši, lai tā sagramotu. Urges, distinguishing, attention, contacting, awareness, and feeling. Feeling the level of happiness or unhappiness. Ziņa, izšķiršana, kontaktējošā apziņa, sajūta, uzmanības veltīšana. Tātad šie pirmie 5. Good. Yeah, well, but they're wrong order. Wrong order.
And what we need to do in order to recognize these things is just analyze right now, this moment, what is making up my experience, this moment. Un tas, ko mums nepieciešams ir darīt, būtībā ir analizēt šo brīdi, šo momentu, kas veido man šī brīža pieredzi. What is the urge? What do I feel like doing? Kas ir dziņa? Ko mēs tā kā vēlamies darīt? And what am I distinguishing? Un ko es izšķiru? Am I distinguishing my mood? Am I distinguishing what's on the wall? Am I distinguishing sound? What am I distinguishing? Ko es izšķiru? Vai es izšķiru man noskaņojumu, vai es izšķiru kaut ko, kas ir uz sienas, vai es izšķiru, teiksim, skaņu? Tad ko es īsti izšķiru? And what kind of attention am I paying to it? Un kā, And to everything else. Un cik daudz uzmanības es tam veltu? And is it pleasant? Is it unpleasant? Do I feel some low level of being comfortable, happy, or uncomfortable, unhappy? Vai tas ir patīkams, vai tas ir nepatīkams, vai kāda līmeņa, teiksim, šo patīkamo, nepatīkamo izjūtas sajūtu? What's going on right now? Kas notiek šobrīd? Actually, I find it hard to resist, so please excuse me. But when we analyze like this, it becomes quite clear that there's no separate me from all of this. Is there a me that has no feeling? It doesn't feel any, no feeling, no pleasant, no distinguishing, no urge, no nothing. Blank. And then it somehow connects to feeling happy or unhappy, or connects with distinguishing or urge to do something, but on its own it exists completely separately from all of this, with nothing. When you analyze like that, it's quite impossible that there's that kind of me, isn't there? Un, kad mēs šādā veidā analizējam, mēs arī ļoti ātri saprotam, ka nav kaut kāds atsevišķi izolēts es, kurš būtu pilnīgi nodalīts, nošķirts no izšķiršanas, uzmanības, no šīm, teiksim, patīkamām, nepatīkamām izjūtām. Nav tā, ka būtu kāds šis nošķirtais es, kurš ir pilnīgi, teiksim, bez nekādām šīm izjūtām, emocijām, faktoriem, un kurš tad savienojās tā kā ar izšķiršanu, kurš iepriekš ar izšķiršanu vai savienojās ar uzmanību, tā tālāk. Tad mēs varam pārliecināties šīs analīzes rezultātu par šādu es neesamību. I feel happy. Is that somebody else feeling happy? Is that just happiness? Of course, I feel happy, but it's not a me that exists separately, totally unrelated, unconnected to happy or unhappy, and then sort of comes into the room and now connects with a feeling of happy or unhappy. Nav tā, ka, teiksim, that has huge consequences in terms of our emotional life. Un līdz ar to mēs arī saprotam, ka nav šāda es, kurš būtu pilnīgi nodalīts, nošķirts no visām šīm pieredzēm, un kurš tā kā ienāk, piemēram, istabā, un tad viņš sajūti dabū šo patīkamā, nepatīkamā izjūtu. Un patiesībā tam ir ļoti liels iespējas uz mūsu šo emocionālo labsajūtu. Especially if we are obsessed with this quest of I want to be happy, as if there was an I, a me, that somehow is totally dissociated from feeling happy or unhappy. And now this I want to connect with feeling happy. Un jo sevišķi mēs esam, teiksim, apsēsti ar šo domu, ka man jābūt laimīgam, un tad līdz ar to, teiksim, kad ir šis es, kuram tagad kurš jāpadara laimīgs, kurš ir tā kā jāsavieno šo laimes sajūtu.
Of course I want to be happy. Everybody wants to be happy. But just do whatever it will take to be happy. Don't worry about this poor me that, sits in some room by itself feeling nothing and then wants to connect with happiness. Then you become really worried and very, very, upset. Just do whatever it takes to be happy. Un, protams, ka mēs vēlamies būt laimīgi, un tad tas, kas mums jādara, mums vienkārši tas jādara. Mums vienkārši jābūt laimīgiem. Un tas nav tā, ka ir kaut kāds šis nodalītais es, kurš tagad ir jāsavieno laimes sajūta. Tas vienkārši ir jādara. In many ways, computer analogy is very helpful. In many ways, that sometimes you just have to reboot. This mood that I'm in, this whole obsession, me, this is, the program is not functioning properly. And so you just go down, we were speaking about this subtle level. You just reboot, you go down to the subtle level and then be in a different mood. Just start again, fresh. And if you train yourself, you can do that. You can reboot at any time. And you can do it quite quickly. Un šajā situācijā, teiksim, analoģijas ar datoriem ir ļoti piemērotas. Piemēram, šajā situācijā mēs varam teikt, ka ja mēs jūtamies, teiksim, pārņemti, mēs ar mēs uztraucamies par kaut ko, tad šajā situācijā mums vienkārši vajag tā kā kompjuteri pārkraut, faktiski izslēgt, ieslēgt versiju, faktiski. Ja? Tātad šajā situācijā mēs vienkārši pārkraujamies, mēs būtībā nonākam zemākajā šajā pamata līmenī, teiksim, mūsu mentālās aktivitātes pamata līmenī, un mēs uzsākam, teiksim, atkal, mēs izvairāmies no šīm traucējošām emocijām, no šīm traucējošā stāvokļa, un mēs šādā veidā, mēs sākam, ar jaunu noskaņojumu, jaunu svaigu, teiksim, piegāju. And it's not so exotic, and the place where you really need this is in an interaction with somebody. You're interacting and you're getting all excited and you're stressed and you're nervous and your shoulders are up and so on, and the voice is very loud, and you realize, error, something is malfunctioning here, and you just, okay, you calm down, calm yourself down, put your shoulders down. It only takes a microsecond to do that once you're trained. And then, okay, now I'm more calm, and now I speak in a much more relaxed tone, and so on. That's how you do it. You just do it. Patiesībā tas nav kaut kas šausmīgi eksotisks vai dīvains, jo, teiksim, mēs to varam saprast, ja mēs paskatāmies vienkārši uz kaut kādu mūsu ikdienas komunikāciju, mēs esam uzvilkušies, mūsu pleci ir savilkti, mēs runājam skaļā tonī, un būtībā mums būtu kā jāuztver, ka tas ir atkal kļūda, faktiski, teiksim, paziņojumi, kas līdz ar to, kas mums aicina pārkraut būtībā šo programmu, un līdz ar to sāk no, teiksim, šī mierīga stāvokļa, un līdz ar to arī nonākot pie šīs labvēlīgākas komunikācijas, un ar treniņu to var sasniegt ļoti īsā laikā. This is what we develop once you start working with these mental factors and so on, and realize that mood, all these things, state of mind can all be changed. And you don't have to do that as a controller. You just do it. Un tas ir tas, ko mēs saprotam, uzsākot šīs, teiksim, programmas. Mēs saprotam to, ka mūsu prāta stāvokļus, mūsu gara stāvokļus, viņas ir iespējams izmainīt. Un tas ir tas, ko mēs varam izdarīt. And we're perfectly capable of doing it. Mēs spējam to izdarīt. Okay. Now, the next 5 mental factors, let's go through these. The first one is interest or regard. Nākošie 5 tātad ir, pirmais no tiem ir interese vai... Regard is a difficult word, but that's really the actual word. The actual word here is not the Tibetan or Sanskrit word for interest, but it is pretty much equivalent to interest. Regard has to do with taking an object to have some level of good qualities. That's the definition. So you regard it as having some level of good qualities. Tad to varētu savā ziņā teikt tā kā
uzskats. Bet uzskats tādā ziņā, ka mēs vienkārši uzskatām, uzlūkojam šo objektu, ka tam piemīt kaut kādas pozitīvas kvalitātes, jo, teiksim, ne sanskritā, ne tibetā faktiski tas nebūs šis vārds, teiksim, tulkojums precīzi tā kā interesi, vai ne? You know, if you regard it as having some good qualities, which often we call interesting, then you have interest in it. And then you would pay attention to it. Ja mēs kaut ko uzlūkojam kā tādu, kuram piemīt kaut kādas pozitīvas kvalitātes, tas ir tas, kas mums liekas interesants, un tas ir tas, kam mēs tad veltīsim uzmanību. If you regard it as not having very many good qualities, it's not very interesting. So that interest is actually a variable of can we distinguish good qualities in something? Un līdz ar to, ja mēs uzskatīsim, ka kaut kam nav šo pozitīvo kvalitāšu, tad mēs tam neveltīsim nekādu uzmanību, un līdz ar to arī šī varētu teikt, uzskatīšana, uzlūkošana ir tas, kas ir saistīta ar to, vai mēs spējam saskatīt šīs pozitīvās kvalitātes. We're in an interaction with somebody, for example. Ja, teiksim, mums ir komunikācija kāda. And they're talking in a way that's really it's boring, they're repeating themselves, and I'm, what should I say? I distinguish that I'm feeling pretty bored, and I have an urge to just walk out of the room. Mēs esam klausamies kaut kāds runā, un tas, teiksim, ir garlaicīgi, un cilvēks atkārtojās, un mēs izšķiram to, ka mēs esam garlaikoti, un patiesībā mums rodās dziņa iziet no istabas. So I have no interest in what they're saying. Un šajā brīdī man nav nekāds interesi par to, ko šis cilvēks saka. Which means that I don't regard what they're saying as having any good qualities, being interesting. Kas nozīmē to, ka es neuzskatu, ka šajā runā ir kaut kas, ir kāds pozitīvs kvalitātes, ka man būtu vērts veltīt uzmanību. Now, what am I distinguishing here? Bet ko es izšķiru šajā brīdī? If I'm distinguishing just the tone of their voice and the fact that they're repeating themselves, well, that's not very interesting. Un ja es izšķiru šajā brīdī izšķiru, teiksim, viņa intonāciju un, teiksim, to, ka viņi atkārtojās, tas nav sevišķi interesanti. Tas ir patiesi. But if I distinguish their emotional state, what they're trying to communicate, and I care about the person, then I'm distinguishing a good quality, and then I have interest. Bet ja es izšķiru to, teiksim, emocionālo stāvokli, kurā ir šis cilvēks, un es rūpējos par šo cilvēku, tad es izšķiru, es būtībā uzskatīju, ieraugot, teiksim, šīs pozitīvās kvalitātes, un tad tas ir interesanti, un tad es tam veltu uzmanību. So, that whole variable of taking interest in whatever, it all is connected with being able to distinguish a certain area that has good qualities. Qualities that, what should we say, we consider important and we care about. Būtībā viss šis ieinteresētības mainīgais, viņš ir tieši saistīts ar to, ka vai mēs spējam saskatīt šīs pozitīvās kvalitātes, kuras mūsuprāt ir nozīmīgas un kurām ir vērts veltīt uzmanību. You can see this very easily when you go to the store. To ļoti vienkārši redzēt, ka mēs aizējam uz veikalu. You see a beautiful dress or coat or whatever, and you're distinguishing the quality, the good quality of the material and the cut and the design and so on. That's one thing. Ja mēs, teiksim, dodamies uz veikalu, mēs šajā veikalā ieraugam kādu skaistu kleitu vai nezinu, metalu vai vēl kaut ko tādu, mēs izšķiram, teiksim, šī materiāla kvalitāti, piegriezam un tā tālāk. Mēs aizam šīs pozitīvās kvalitātes. But if you only have a limited amount of money, then that's not the main thing that's interesting. The design of the thing. What's interesting is the good quality of the price. Is it a good price or not? Bet ja mums ir, teiksim, ierobežots naudas daudzums, tad patiesībā tā nebūs tā svarīgākā, interesantākā detaļa, kas mums interesē šajā brīdī, tad tas pozitīvais, ja interesantais slēpsies cenas kvalitātē. Right? This is on sale. That's good quality. That's really interesting. So that's what I'm distinguishing. That's what I'm paying attention to. Šis ir izpārdošanā, tad tā ir labā, teikt, cenas kvalitāte, vai tas ir interesanti, tam es arī veltu uzmanību.
And okay, it's not in my favorite color, but all right. I'll make do with this. Darba nav man mīļākā krāsa, bet ir ok, vai ne, ja cena ir laba, tad es ar to varu sadzīvot. So, interest is a factor of what are we distinguishing as being a good quality? What variable to us is important? Un būtībā interesi tad ir, izvērtēt šīs pozitīvas, ieraudzīt šīs pozitīvās kvalitātes un tieši kurā faktorā, kas ir tas faktors, uz kā mēs balstām šīs pozitīvās kvalitātes. And things are more or less important because of other factors, isn't it? How much money we have, whether or not we are concerned about fashion, many things affect what we consider important. I don't have much time, so I can't really shop, for an hour. So whatever the first thing that I see, if it's okay, I'll buy it. Un ir daudz faktoru, kas nosaka, šo kvalitāšu saskatīšanu, ieraudzīšanu, tas ir atkarīgs no tā, cik daudz mums ir naudas, vai mēs sekojam modas tendencēm vai nē, vai arī, mums ir laiks vai nē, jo pretējā gadījumā, ja mums nav laika, tad mēs pagrābsim pirmo, kas mums pagadīsies par rokai un apmierināsimies ar to. Okay, it's interesting. It's interesting. What choice we make at a store, if the store is going to close in 5 minutes, or if we have a lot of time to be able to shop. Kādu izvēli mēs veiksim? A different variable, isn't it? So what we consider important, and so on, how much attention we pay to things, is dependent on so many causes and conditions. Kāda būs mūsu izvēle, ja mēs zinām, ka veikals slēgs pēc 5 minūtēm, vai arī mūsu rīcībā ir, vairākas stundas, un, kā mēs redzam, ir daudzi faktori, kas ietekmē, šo izvēli un šo saskatīšanu. The next one is usually translated as mindfulness. That's a difficult term. What it's referring to is I call it a mental glue. It is the mental activity of keeping hold on an object once our attention focuses on it. Un nākošais faktors ir tas, ko parasti tulko kā apzinātība, un patiesībā tas ir diezgan tāds sarežģīts faktors. Es to parasti tulkoju kā mentālo līmi, jo tas ir faktors, kurš notur objektu. Remember, with attention, we engage with the object, and now mindfulness holds it there, doesn't let go. Un mēs atceramies to. Helps us not to let go. Of course, our mind wanders all the time. So it's mindfulness that we want to work with, to hold on to that object, keep our attention engaged with it. Un tad līdz ar to uzmanība ir tas, kas mūs novirz uz, šo iesaist mūs šajā objektā, un savukārt apzinātība ir tas, kas mūs notur šī objekta, kas notur mūsu uzmanību pie šī objekta, un tas ir tas, kas mums ir jāattīst, ja mēs gribam būt iesaistīti visu laiku šajā objektā. And often we really have to work with that, to keep my attention held on what the person is saying. And not, when I notice that, there's the urge to think something else, and I start to think something else, or comment is really stupid, is really boring, or whatever. Then type of attention that brings it back. So you bring your attention back, and then hold on to it with mindfulness. Bieži vien šis ir faktors, kas mums ir jāattīst. Ja mēs kāds runā, mums vienkārši jānotur šī uzmanība uz to, ko šī persona saka, un mums var būt gadīties sākt atkal šī mentālā komentēšana, vai uzmanība var aizslīdēt prom. Un tieši apzinātība ir tā, kas aizvelk atpakaļ, kas visu laiku notur šo uzmanību uz šo izvēlēto objektu, uz to, ko persona saka. And all of these are big spectrums. That mindfulness can be a lot of mindfulness, a strong, a really steady hold, or a very weak hold. Un arī šajā apzinātībā var arī plašs spektrs. Mums var būt tāda ļoti cieša apzinātība tādā ziņā, ka viņi cieši notur šo objektu, vai arī viņi būtu ļoti brīvi, ka šis objekts netiek noturēts. And of course, it could be too intense. That also is a fault, isn't it? When you're like on top of the person,
Un, protams, arī dažkārt mēs... Has to be, in balance, not too tight, not too relaxed. Arī šī apzinātības ziņā mēs varam būt pārlieku ekstrēmi tādā ziņā, ka mēs esam pilnīgi tā kā nomākuši šo personu, mēs esam pilnībā kā uz to nofokusējušies un neļām. Tā kā līdz ar to arī šeit ir nepieciešams līdzsvars, ka mums nevajag būt šai apzinātībai pārlieku tādai žņaudzošai un stingrai, un otrs puses viņi nevar arī būt pārlieku relaksēti. And attention goes with this. What are you paying attention to in terms of that mindfulness? People who are oversensitive, they're really, paying attention. They're really intensely listening to you, waiting for you to say something that they will, feel is insulting or will hurt their feelings or something like that. That's a very, what should we say, unbalanced type of mindfulness. Un šī uzmanība arī var būt ļoti, teiksim, tāda ekstrēmi nesabalansēta tādā ziņā, ka, piemēram, ja cilvēks ļoti uzmanīgi klausās visu šī, teiksim, uzmanība ir iesaistīta šajā procesā, viņš gaida būtībā, ka tūlītās vai mēs pateiksim kaut ko, ko viņš uztvers kā apvainojoši, aizvainojoši vai uzbrukoši. Un līdz ar to tas ir nepareizs šīs apzinātības veids, kas atkal ir ekstrēms, kas ir ārpus līdzsvara. Then there's concentration. Un tad ir koncentrācija, which is mentally fixating, in other words, staying on the object. The mindfulness is the hold on the object, and the concentration is the remaining on the object. Un koncentrēšanās tad ir palikšana uz šī izvēlētā objekta. Ja, teiksim, mums šī apzinātība ir tā, kas notur objektu, tad koncentrēšanās ir tā, kas ir palikšana uz šī objekta. We could be remaining on the object. Our attention stays there, but the hold is very weak. So these are two variables that are there. Un, piemēram, mums var būt situācija, ka, teiksim, ka mēs tā kā paliekam uz šī objekta, bet, teiksim, šī apzinātība, šī